3, 2, 1, 0. Es esmu Sintija, pagaidām vēl bez titula, bet lai jūs man nesajauktu, es esmu no Ogres. Hei, pēkšņi! Es esmu Ieva no Grobiņas. Hei, hei! Es eju 9. Klasē. Mani sauc Mārīte, bet es jau neesmu nemaz tik maza, kā liecina mans vārds. Hei, pēkšņi! Jū augstājā kalnā, lai manā valstiņā skanējā tālu. Lai manā valstiņā skanējā tālu, pār pļāvām, pār norām, pār mežu galiem. Čau, šau, pikstī! Saka Lilita no Rīgas. Mani sauc Inese, man ir 10 gadi. Man ļoti patīk šis konkurs. Tas ir jums no manis. Es dzīvo iekš Ventspils. Dārzā aug visādas puķis, bet krizdoļi ir tik daudz, ka tas ir savs ir pilčots. Un vispār es ir ventiš. Sigita. Mani sauc Vita, es dzīvoju Nagļos. Jums te nekādu zivu nav nevienas. Pie mums tur uz katra akmiņa ir. Jūs te nevarat nevienu zivi dabūt. Pie mums lūks tādas ir. Par zaļu pat vēl zaļāks ir mūsu skolas laiks. Stāpa pamute vaļā un mammai pūcīgs vaiks. Un mammai pūcīgs vaiks. Mani sauc Jana Kļaviņa. Čau! Hei, pēkšņi, mani sauc Aija. Man ir 12 gadi. Pēc horoskopa zīmes esmu ūdens vīrs. Un par cik šis ir mans kāds gads, es izmēģinu savu laimi manā gadā. Sintija no Sabiles, kuru pagaidām klusē. Es, Kukaiņa aizsardzības partijas vārdā, ļoti vēlētos sabiedrībai darīt zināmu faktu par kādu absolūti neteiksmīgu masu diskrimināciju, kādu līdz šim nenoskaidrot spēki izdarījuši spiedienu uz zināmu pilsoņu daļu. Es lūgtu augstu cienījamo skaistumu vērtētāju kolēģiju izskaidrot radušo situāciju. Sakiet, vai vēl kādai skaistulei ir tik slaists viduklis kā skudrītei? Vai vēl kādai daļai ir tik graciozas kājiņas, ka... Sakiet, vai vēl kādai daļai ir tik graciozas kājiņas kā zirneklītei? Vai pasaulē ir iespējams kaut kas apburošāks par blakts zeltājumu spulgojošu acu skatu? Nē, nē, un vēlreiz nē! Šajās pasakājuma daļajās atspiņās pietiek vienreiz mūžā ielūkoties, lai tās nekad, nekad vairs neaizmirst. Un to, ka neviens nemāk tā skupstīt kā dunduriemīt, jums apgalvos pat astra mille. Tad kam ienācis prātā radīt šos tik apkaunojošs antiteksniskos noteikumus, kas liedz šīm jaukajām būtnēm piedalīties visu peksnīgajā, lai gods un slavu viņa augstībai vecpeksnim skaistumu konkursā.
Paldies! Labvakar! Man ir tas gods pārstāvēt šodien šo smukumu konkursu Miss Pekstne 91. Es ļoti priecājos redzēt tik daudz laipnus, sirsnīgi smaidošu seju šai zālē. Es domāju, ka visvairāk ceļ trīc šobrīd vecākiem, protams, man arī nedaudz, nekas mierina sevi ar domu, ka mums trīc abiem. Šis skaistumu smukumu konkursu, viņš tā mīļāk skan, smukumu konkursu Miss Pekstne 91, ir pirmais šāda veida konkurss. Un es pat domāju, ka viņš būs nozīmīgākais gada notikums. Nu, Dievs dod. Nedaudz statistikas. Tātad redakcijas Hei Pekstne izsludinātāja konkursām pieteikums atsūtīja 180, jeb daži pat izsakās, ka pat vairāk pretendentu. Piedalījās 118, bet dabīgi desmitniekā iekļuva tikai pašas labākās. Tas nu tik tālu būtu skaidrs. Demokrātiski izvēlēta auditorija noteiks Miss skatītāju simpātiju. Atļaujiet jums stādīt priekšā šīs 10 laimīgās dāmas. Tātad lūk arī viņas, šīs 10 pretendentes. Miss Pekstne 91, kārtas numurs 1, Vita Saleniece, nākusi no Nagļu ciema Nagļiem. Kā pat izsakās niķīga, pūcīga, draudzējas ar visu dzīvo radību. Tai skaitā arī ar cilvēkiem. Kārtas numurs 2, Aija Briede, rīziniece, ātras dabas, bet sabiedriskās vietās kautrīga. Hobijs, klavierspēle, sninkuma pārvarēšana, kā pati, protams, atkal izsakās caur trauku mazgāšanu. Lūdzu! Kārtas numurs 3, Sintija Ošā, no Sabilas. Sabila man ir forelēšanas pilsēta, bet viņai, jūs saprotat, patīk zirgi. Labprāt draudzējas ar zēniem, kad nav ko darīt, viņa meklē košļājumās gumijas, papīrīšas. Kārtas numurs 4, Inese Andersone. Lūdzu! Rīgas 85. Vidusskolas 3. B klase, klases audzinātāja nopelniem bagātā. Protams, skolotāji pēc dabas saticīgi draudzīga, bet reizēm ežoti asa. Paldies! Kārtas numurs 5. Mārīte Balode no Kūku ciema Kūku pasiliem. Suns skolā pekšņu priekšniece. Brīvos brīžos raksta dzeju, protams, par sevi. Un skolā sēž pirmajā solā, bet nu mājās, nu, protams, kā jau mājās. Kārtas numurs 6. Lilita Oliņa no Rīgas. Šogad viņa svinēja savu apaļu jubileju, tas ir 10 gadi. Mīl visu patiesi skaisto un visu to mīl ļoti. Kārtas numurs 7. Sigita Sevele no Ventspils. Mācās skolā, kur absolvējusi viņas vecmāmiņa un arī tētis. Klasē tiek uzskatīta par vismierīgākajām, ļoti, lai gan mājās ir sunīgs un kaķīts, pat pēc klasiskopa ir pērtiķītis un lauviņa. Kārtas numurs 8. Ieva Vecvagare no Grobiņas. Par sevi skastā Tieva Gara ģimnāziste. Mācās mūzikas skolā, neskatoties to, ka patīk dzīvnieki, bet dievina zīmēšana. Kārtas numurs 9. Sintija Biša no Ogres. Cilvēks, ar kuru ļoti grūti sastrīdēties. Žēl visu cilvēku, vecu cilvēku, tāpēc patīk visas antīkas lietas. Un visbeidzot kārtas numurs 10. Jana Kļaviņa. Viņa nākus no Skrundas, ģimenē pastarītis, jo bez viņas ģimenē vēl ir 3 māziņas un 1 brālītis, bet ģimenē viņa ir pati mazākā. Lūdzu, visas 10 pretendentes. Mās ģimenes foto. Lūdzu. Es domāju, ka pienāca īstais brīdis, kad es jūs visu varu iepazīstināt arī ar žūrijas komisijas locekļiem. Un tāpēc es acīm redzot sākšu no resnā gala, lai man piedod šie locekļi, un sākšu ar sekojošo. Žūrijas komisijas priekšnieks Vilnis Vecpeksnis. Aptuveni 20 gadu vecs, izmērs 44. Priekšnieka vietniece Aiga. Darbojas jau daudzas kolosāli. Artūrs. Nu, ko vairs vēl teikt? Garš. Aija. Aija, ja tā nav baiba, kur ir baibas priekšniece? Es neašķiru. Un acīm redzot, tagad ir baiba. Lūdzu. Reinis. Reinis, kā jau Reinis visos laikos.
Sintija. No visām klātesošajām Sintijām ar titulu Miss Lūdzu. Kristiāns. Piedzīvoja meklētājs lūdzu neatsaukties. Arī foto nav vajadzīgs. Visbeidzot, Iveta. Māte radītāja. Radījusi ne tikai zīdaiņu peksni, bet arī vecpeksni. Juris jeb Jurītis. Tēvs radītājs. Mums zināmie parametri ir apmēram 94, bet vienmēr sakot šefs. Un tā cienījumā žūrija, mīļie mani, mūsu cienījumie žūrijas komisijas locekļi, jums un tikai jums muzicē saules uz sprīdīši. Pirmo reizi pasaulē, pirmo reizi Latvijā, pirmo reizi Peksnijā, pirmo reizi uz Zaķisalas koncertu studijas skatuves, Miss Peksnes
avangarda kostīmos. Tātad paralēli es saukšu kārtas numuru, lai jūs varētu atzīmēt savās anketās, kā arī vārdu. Tātad numuru 1 – Rita. Dominējošs, gaiši zils, vasarīgs tonis. Paldies. Kārtas numurs 2 – Aija. Es šo tēru varētu nosaukt sekojoši – Pepija vasaras pļavā. Kārtas numurs 3 – Sintija. Šeit dominējoši ir piramidāls konstruktīvisms. Tērps veidots vēl no nebijuši materiālu. Paldies. Kārtas numurs 4 – Inese. Spriežot pēc šī tērpa, Latvijā nebūtu neeksistē papīra deficīts. Es domāju, ka sēni šādam tērpam ļoti labprātīgi sekotu. Kārtas numurs 5 – Mārīte. Stipri kuplināta vidusdaļa. Šobrīd tas ir ļoti aktuāli. Vismaz man patīk. Vairs nav kuplināta vidusdaļa. Kārtas numurs 6 – Lilita. Grūtība, ko šaplis, acīmredzot, vēl savā laikā pēc pāris gadiem amors iešaust ar kādu bultu. Kārtas numurs 7 – Sigita. Ļoti oriģināls tērps, jāteic nabaga vecāki. Acīmredzot, pagājušajā nedēļā zvēraudzētavā gauja liels kritiens bijis. Kārtas numurs 8 – Ieva. Kārtas numurs 9 – Sintija. Nu, tas ir kaut kas visai austrumniecisks un orientāls. Man gribas iesaukties – Ibrahīm! Un visbeidzot kārtas numurs 10 – Jana. Tātad visi 10 dalībnieces. Pak šādi vēl tas notiek. Mēs aplaudējam. Un pasakamies lielu paldies par izdomu un par šūdinājumu šīm 10 pretendentēm. Tā kā lūdzu aplausi. Es atvainojos, priekšnes jums vēl nav beidzies. Saldais krējums. Brīnišķīgi. Kolosāli. Made in Latvia. Man šķiet, ka tavam tērpam ir arī kāda sava devīze. Jā, manam tērpam ir devīze. Lai Latvijā atjaunotu viss vecās, pienotās un krējotās. Un produkts ražot ar zīmi, Made in Latvia. Ar tādu pašu zīmi kā tev uz jostas. Nu, protams, ražosim produktus ar zīmi Made in Latvia un nestaigāsim basām kājām. Liels paldies, tā kā lūdzu tavs tērps. Kur ir sajūsma? Nevienas sporta spēles vēl nav vinnētas, uzvarētas bez aktīvas līdzdalības. Protams, skatītāja līdzdalības. Nedzirdu! Nedzirdu! Aha! Paldies, dārgās dāmas!
Lūdzu, jūs varat lēnāk slīdēt. Pirmo reizi skaistuma konkursa vēsturē, diemžēl, pirmo reizi, un arī par lielu prieku man, piedalās meitenes, kuras neiekļuva finālā. Tātad deju grupa Raganas, es atvainojos, no Raganas. Lūdzu. Thank you.
nesakaitētas smilts, laivas, jahtas. Daugavas izteka, kristāldzidrs ūdens, smaržojošs vējš, ļaužu čalas, peldkostīmu konkurss. Zālē sēž kolosāla meitene, gariem matiem, ļoti spīdīgu, skaistu koka ģitāru pirkstos. Vai šī meitene spēlē ģitāru un arī dzied? Tad varbūt mēs palūksim šo meiteni mūsu šovakar arī uzdziedāt. Pirveli, būs. Gluži tāpat kā tai pasakā.
ko noļipin nekā. Tāpat kā visi es buļķoju ūdeņas, bet lai vai kā. Tāpat kā visi es buļķoju ūdeņas, bet lai vai kā. Kamēr tie dutenie ūdeņi, nu te vēl nesmeļas mums. Visi mēs varam sev pādumdot, ķirveli, birveli, bums. Visi mēs varam sev pādumdot, ķirveli, birveli, bums. Kolosāli! Kolosāli! Un kā sauc mūsu daļo meiteni? Agita. Agita. Liels paldies Agitai! Aplausi! Jums ir jautājums publikai? Lūdzu! Jūs izskatāties ļoti noslēpumains. Vai jūs nākat no kādas noteiktas organizācijas? Nē, es tikai izpildu savus republikas pavalduņu uzdevumus. Un ja drīkst zināt, kā sauc jūsu republiku? To es nevaru atklāt. Nu tad vismaz atklājiet to, ar ko nodarbojas jūsu republika? Mūsu republikas iedzīvotāji ir zilnieki un burvi. Ļoti interesanti. Varbūt jūs mums varētu uzburt, pareģot, kas tad būs īsti mūsu nākamā Miss Peksne? Nākamā Miss Peksne būs man numur 1 līdz 10. Nu? Un tas ir viss? Diemžēl. Liels paldies, sirsnīgi pateicos par interviju. Sakiet, lūdzu, vai ir kaut kas, par ko jūs pat labāk domājat? Lai viss izdotos labi. Paldies, un jūs? Es domāju, es minu, kur varētu būt tā, kur tik šajā godā. Vai jūs zināt, kur no meitenēm ir priekšnieka meita? Nē. Paldies. To viņi rāda uz mani. Paldies liels par Ekspres interviju. Un tā šī Ekspres intervija ir mūs pietuvinājusi vēl vienam konkursam, kurš gan bija sāties jau šodien, šorīt, 10:00 no rīta. Un šis konkurs mums sauksies sekojoši. K-A-R-T-E-T-O-M-I-L-K-S. Kārteto Milks. Kas tas ir? Es domāju, to neviens nezina, arī es nezinu. Es domāju, varbūt tas ir tāds pats pasaules briesmons kā komunisms, ko vēl šobrīd neviens nav izskaidrojis. Tātad, Kārteto Milks visu tautu, laiku, visu pekšņu dižākā mīkla. Pekšņu valodnieki noskaidrojuši, ka Kārteto Milku atvedis NLO 3. Kuģa bortinženieris. Nu, iespējams, ka tas tā ir, bet vispārliecinošākie šī iedziena izskaidrojumi ir sekojoši. Un tātad šī iedziena izskaidrojumi. Tetovēts karatists Milks un kartīšu Milti. Šī iedziena praktiskais risinājums tiks piedāvāts mūsu dārgai žūrijai. Viņi dabūs to visu degustēt. Nu, mīļie, neviens negribēja mirt, piedodiet. Tātad, pirmais Kārteto Milks Sintijai. Nu, tas ir kaut kas ļoti skaists katrā ziņā. Aies Kārteto Milks. Tā, atvainojas. Otrais Kārteto Milks Ivetai. Ivetiņ, jau? Paldies liels. Trešais Kārteto Milks speciāli Jurim. Tas tev no Aijas. Ceturtais Kārteto Milks Aijai. Piektais Kārteto Milks Artūram. Vai, kur maziņš. Sestais Kārteto Milks Aigai. Septītais Kārteto Milks Baibai. Astotais Reinim. Nu, Reini, turies. Devītais Kārteto Milks Vilnim.
Un desmitais katatumilks Kristiānam. Lūdzu, nāk desmitais katatumilks. Uzmanīgi neizlēj Kristiānam šitais garšos, es zinu, es jau redzu. Tas Kristiānam. Tātad žūrijas komisijas locekļi tūliņi sāk degustāciju. Pavēstīšu nākošo konkursu. Viņa noteikumi ir sekojoši. Ir pamatā doti divi komponenti. Tikai divi. Nu, neskaidot irbulīšus, kas tur vēl būs dakšiņas un šķīvi. No šiem diviem komponentiem ir jāpagatavo garšīgi, nu vai vismaz nu, ēdam salāti. Tiek dots 3,5 minūtes. Es precizēju, 3,5 minūtes. Uzmanību, gatavību. Starts! Tātad rit laiks, un saimnieces sāk kaut ko drudžaini drupināt. Sevišķi šī kreisās puses meitene ļoti efektīgi to dara. Puises palīdz arī drupināt. Jā, var jau būt arī, ka tā noderēs pēc gadiem. Tā, šeit ir dots krējums, dotas olas, jāņogas. Instrumenti visi tie paši un irbulīši, skaidrs. Šeit ir arbūs, arī zin, ir arbūs un gurķi. Pie šī galdiņa ir plūmes, un kā to sauc, kas tas ir tāds? Kabats, skaidrs, tas ir kabats, strādā. Tā, šeit ir plūmes, ēdiet ābolus un plūmes, un vēl ir tomāti. Tā, šeit ir kaut kas jau dekorēts, kaut kāds pupu mizes, es atvainojos, es nevaru atšifrēt, kas tas tāds vēl ir. Tātad ir pagājusi precīzi 1 minūte. Tiek dekorēts ar kaut kādu sēņu mērci. Un ar lapiņām. Aha, uz baltiem ratiņiem atrodas vēl kaut kādas. Aha, tās ir garšvielas. Specīs, jā, zaļumi. Bet kā jūs zināt, ko tur es nekā nesaprotu, ko jūs ir liek klāt? Nu, žūrīs atturaties. Tā, pie šī galdiņa, arī zinu, arbūs, kas ir? Un gurķi, jā, skaidrs, tā es. Tā, kas tu bija, tur šeit ir, tev jau gatavs ir. Tātad lūdzu, šī, jums arī gatavs ir, jā, bet vēl 3 minūtes nav pagājuši. Tātad, kurš pirmais pabeidz, pasaļ roku un to fiksē žūrī. Tā. Nu, es domāju, ka 2 minūtes pagājuši, vēl ir 1,5 minūte. Ja varam visu to izdarīt ātrāk, tad lūdzu. Tas viss tiek dokumentāli iefilmēts, kā jūs redzat. Fotoaparātā gan nav ielikts filmu, es to zinu skaidri, bet nu lai jau puisi cenšas, jā. Un neviens dīvainā kārtā neizmanto dakšiņas. Jau servanta apakšējā plauziņa ir dakšiņa, neviens neizmanto, tas ir ļoti oriģināli. Es jau maisītu ar pirstu laikam. Tātad uzmanību. Tūlīt beigsies, vēl būs 40 sekundes. Tā, šiem salātiem ir ne tikai labi jāgaršo, bet arī labi jāizskatās. Vizuāli. Nu, vai vēl kāds palicis ir? Kuri gatavi paceļam rociņus? Vai visi esam gatavi? Tātad 3 minūtes un 10 sekundes. Lūdzu, aplausi mājasaimniecēm. Dodiet visu to žūrijai, lai viņš ņakā iekšā. Ūdens, ko uzdzert ir, gan jau zemē dabūs.
Kas seko pēc labas gardas spējušanas? Iemetienus pareizi vajag iemest. Tāpēc žūrijas komisijas piedāvāts konkurss olu mešana mērķī. Vai ir kāds no žūrijas, kas arī grib piedalīties? Kristiāna, nāc ārā! Nu, iznāc, es gribu redzēt tev šī. Nāc, nu nebīsties, nemaz tik trakti nav. Tā, tur ir šodien trauku, ja? Man liekas, ka būs baigās ziep. Es nezinu, faktiski. Es par to neatbildu, ja? Par cik tas bija žūrijas komisijas priešlikums. Man lieta tikai piekrist. Kas to izdomu? Trīs vai esam minēt? Tātad, stāv meitenes ar 15 un 15 oliņām, ja? Katra pretendente izdara vienu iemetienu. Jātrāp ir, kā to sauc, ar šo nedrīkst aizsekties. Viņš jātur, lai viņā var iemest. Tātad, sākam. Pirmā pretendente, pirmais iemetienis. Nenastuvāk. Ne. Es stāvēšu no starpies. Te man ir kāja. Pirmais trāpins! Otrais numurs. Otrais trāpītis. Trešais numurs. Jā, nav karāpīt, baiķi! Nu nekas, otro nulēk trāpītis. Jā, labi. Kristiāna, mēs esam tevi pūderēsim ar miltiem. Gandri, jā, bet bija. Jā, precīzi. Es atgādinu mūsu publikai. Nesaplīsa! Vesela ola! Saplīsa. Nu nekas, bet punkts. Ar kreiso roku. Kolosāli. Arī nesaplīsa. Arī nesaplīsa. Aplausi. Trāpīts. Tā, vēl augstāk var mest droši. Tā, paiesim višķiņ atpakaļ, mēs tā tuvojamies pār, jā, šeit ir kāja, lūdzu. Es jau gandrīz sabijos par Kristiānu veselību. Nu nekas, būs labi. Numur divi. Garām! Cienījumie skatītāji, jūs neuzvēlēties, visu šīs olas tiks savāktas. Pagaidu solīt, tagad nāc atpakaļ, spēles noteikums, stāvi tur, kur es. Tā, precīzi. Viss šīs solis tiks iecept mūsu godu mīlas tortei, tā kā ēdīsim visu. Jā, precīzi. Atkal. Lūdzu nesteikties, lūdzu koncentrēties, absolūti mieru. Redz, ko labi. Aplausi, nedzirdam aplausus. Vai! Tā, nu ir trešais piegājiens. Pirmais numurs trāpīts. Otrais numurs. Garām. Numur trīs. Numur četri. Kristiāna, turies kā vīrs. Garām, atkal nekā. Numur seši. Metiens garām. Numur septiņi. Grabīts. Un viss beidzot pēdējā ola, ja? Pēdējā ola. Garām, nu nekas. Nu. Tātad sumināma visas dalībnieces, kuras ir savākušas sev vajadzīgos punktus. Ja, ir, protams, savākušas. Stipri aplausi visām. Upes ūdens zaļi zil, tajā dzīvo k
krokodils. Tajā dzīvo, tajā dzīvo, tajā dzīvo krokodils. Tajā dzīvo, tajā dzīvo, tajā dzīvo krokodils. Pietrūkst upē gaisa, kamēr pietrūkst, kamēr pietrūkst, kamēr pietrūkst upē gaisa, kamēr pietrūkst, kamēr pietrūkst, kamēr pietrūkst upē gaisa. Tad no upes zaļi zils, rāpis ārā krokodils, rāpis ārā, rāpis ārā, rāpis ārā krokodils, rāpis ārā, rāpis ārā, rāpis ārā krokodils. Kamēr pietrūks gaisa gaisa, kamēr pietrūks, kamēr pietrūks, kamēr pietrūks gaisa gaisa, kamēr pietrūks, kamēr pietrūks, kamēr pietrūks gaisa gaisa, atkal upei zāļi zils, iekrīt iekšā krokodils, iekrīt iekšā, iekrīt iekšā, iekrīt iekšā krokodils, iekrīt iekšā, iekrīt iekšā, iekrīt iekšā krokodils. Paldies liels! Par skaisto dziesmu, par krokodilu, kuram tiešām trūkst gaisa, es domāju, ka mums arī jau sāk nedaudz trūkst gaisa šai noslēgtajā mazajā zālītē, un tāpēc es piedāvāju visiem, pirmkārt es piedāvāju žūrijai doties pat labam apspriesties viņai atvēlētajā telpā. Un mūsu dāmas atpūtīsies līdz otrās daļas sākumam. Kritiķis zinātņu doktors Toms man labprāt aizbāst muti, tomēr es sacīšu, ka mūsu skaistuma karaliene ir pats piemīlīgākais teiksnības iemiesojums, un kukaiņa skaistuma un grācijas padome ir nolēmusi, ka tai piemīt visas nepieciešamās īpašības, lai būtu teiksnības skaistulis kroņa cienīga. Lai dzīvo mīs teiksnija! Hei, hei! Uzmanību, uzmanību! Runā neatkarīgā televīzija. Ar jums runā ļoti iemīļots žurnālists. Patrīcija Papēde un Ebergardīna Pitmica. Super jaunums! Jau sen dibinātā Zaļo Vārnu Republika izvirza savu mīs. Mīs Zaļā Vārna! Mīs kronēšana notiks uz jahtas kapelu. Jahta no Andreja ostas attīst 7. septembrī. Atējas laiks vēl nav zināms. Uz jahtas būs dabūjams arī jauks sviestmaizītes un jauka limonāde. Pat labam pulkstens pēc vietējā laika rāda 6:16. Mēs sākam vietējās ūdensziņas. Pēc pašreizējā ūdens stāvokļa skatuvē uz vannas ūdens ir diezgan duļķēns. Un mūsu domas par mistu pēksnes kroni ir tikpat duļķēns kā ūdens uz vannas. Paņem lūdzu. Mēs nemitīgi par kaut ko runājam, bet pie gala netiekam. Tātad jums gribētu zināt, kas būs mistu pēksnes. Mīs Zaļā Vārnes atvainojos. Tātad, Mīs Zaļā Vārna būs Diāna Cepurniece. Diāna, es tevi lūdzu, piezvani pa telefonu 580620 vēlams vakaros. Un ar to arī viss beidzas. Paldies, ka skatījāties. Hei, hei pēkšņi! Ko tu teici uz mani?
Celavī manti top, serī kets, taram tum pauī, tad itil santi top. Tā, nu mēs esam strauji pietuvojušies finālam. Var oficiāli pavēstīt, ka sākam konkursa otro daļu, kurš ir pats satraucošākais moments visā šajā pasākumā. Un tāpēc, pat labam, esiet ļoti, ļoti, ļoti uzmanīgi. Pat labam ir pienācis brīdis, kad mēs dāmām varam ļaut relaksēties, tas ir nedaudz atpūsties. Un tāpēc es lūkšu skaņu režisoru mums pasniegt lēnu deju mūziku. Kungi uzlūdz dāmas un trīs dāmas, kuras ir šobrīd tikai palikušas bez kungiem. Būs atsimredzēt manas sarunas biedrenes un man ļoti, ļoti, ļoti gribas zināt. Sagaidīt no jums pāris atbildes. Un atsimredzēt, ka pats galvenais šajā konkursā, šai notikumā mis ir piedalīties. Tas ir tāds olimpisks princips. Dabīgi, ka mis būs tikai viena, to mēs visi saprotam, jā? Vai jūs ļoti pārdzīvosiet, ja šis tituls netiks tev, piemēram? Nezinu. Tu nezini, jā? Un tu? Es domāju, ka nesevišķi. Nesevišķi, jā? Bet tomēr satraukums ir? Nu, tās neliels. Un tu pārdzīvot? Nē. Nemaz nepārdzīvot? Nu, kolosāli. Tātad es domāju, ka pateiksimies šīm trim leidijām, kuras šis fakts absolūti nesatrauks. Paldies! Tātad pie manas dodas vēl trīs leidijas, kuras nāk šeit. Vai jūs paspējāt, principā, šīs divas dienas, kas mums tika atvēlētas, vai jūs paspējāt viss savā starpā sadraudzēties? Jā. Jā. Un vai jūs arī atstājāt vienu otrai, teiksim, adresi, ka jūs varētu arī sarakstīties kaut kur tuvākajā laikā? Es jau pagaidām nepaspēju. Nepaspēju vēl? Mēs nolēmām ar vienu meiteni, mēs parasti. Pēc konkursa, ja? Tad iedosiet katru savu adresi, ja? Vēl ne, bet noteikti. Noteikti. Nu, tad jūs esat apņēmības pilns, un man vismaz šis fakts ļoti, ļoti priecē. Paldies jums. Es domāju, ka šajā vakarā derētu pajautāt arī kādu provokatorisku jautājumu šai meitenei Melnajā. Es gribētu tev pajautāt, varbūt sekojošu jautājumu. Vai tev patīk zēni? Ja nekāds nav tam pasarīt. Nu, ja nekāds cits nav, tad ar to arī jāiztiek. Labi, liels paldies jums viss. Tātad paldies, dāmas, lūdzu nostājamies viss. Priekšā kungi nostādam, lai mēs tā kārtīgi viņus viss varam apraudzīt. Kungi atkāpjas, jo acīmredzot ir klāt pats svarīgākais brīdis. Žūrijas sēdes protokols numur 1990. Viens. Tā kā mūsu pasākumam ir arī labvēļi, jo bez labvēļiem šodien acīmredzot šādi kultūras pasākumi izdzīvot nevar. Un paldies Dievam, ka viņi mums tādi uzrodas. Tad es gribētu sākumā minēt kā pirmo labvēlis numur divi. Numur viens teātra anekdotes katrai konkursa dalībniecei dāvāt dziesmu grāmatu un teātra anekdošu krājumu. Anekdotes. Nu, varbūt tu sešiņi varētu arī pastāstīt, kurajā no teātra anekdotēm tev vislabāk patīk? Rūtku tēva anekdotes. Pirmais tituls. Miss Taburadze un Torte. Tiek piešķirta dalībniecei ar numuru Divi, Aijai Briedēji. Paldies, aplausi lūdzu.
Paldies! Tituls Miss Kartetomilks tiek piešķirts dalībniecei ar numuru... Kā jūs teicāt? Ar numuru 5 Mārītei Balodei. Paldies! Šeit džentelmenis paklupa. Viņš arī kādai grib iedot savus ziediņus. Paldies tev, mīļais! Tituls Miss Grācija. Šis tituls tiek piešķirts dalībniecei ar numuru 6 Lilitai Oliņai. Ļoti skaista lente ar zelta burtiem Miss Grācija. Aplausi, nedziedam aplausus. Sveicam Lilitu. Paldies, Lilitai. Tituls Miss Velze un Pepsi-Kolas kaste, kur atrodas šeit uz skatuves. Skatītāji viņi neredz, bet viņi šeit ir. Es jums apgalvoju, ka viņi tiešām ir. Un neviena. Jā. Tātad tituls Miss Velze un Pepsi-Kolas kaste tiek dāvāta. Kā jūs domājat? Ievai Vecvagarei. Tituls Miss Avangards Jāna Kļaviņa. Tituls Miss Skatītāju simpātija. Nu tad, dārgie, mēs redzēsim, kas ar jums te šovakar ir bijis. Tātad tituls Miss Skatītāju simpātija tiek piešķirts dalībniecei ar kārtas numuru 3 Sintijai Ošai. Varu piebilst 32 balsis. Laikraksts Laba arī šovakar izvēlējies savu Miss Laba, un šis tituls tiek piešķirts dalībniecei ar kārtas numuru 4 Inese Andersone. Zinādām, ka labs labu nemaitās, apsolām viņai labas abonentu visam 1992. Gadam, kur tā būs uzticēts noteikti meiteņu kluba labas meitenes ekspertiem. Nu, kā jūs dzirdējāt, mēs jau esam noteikuši, tātad abonents tev pa pastu, puķis jau. Tituls Miss Foto. Dalībniecei ar kārtas numuru 7 Sigita Sevele. Tituls Miss Teātris Vitai Saleniecei. Viņai balvā jaunatnes teātra jaunā sezona 1992. Gada visu pirmizrāžu abonementu ielūgums.
vicemis. Tātad tituls vicemis šovakar šeit pat labam pienākas Sintijai Bišē. Nu, ir beidzot pienācis īstais brīdis, kad mēs varam paziņot titulu Miss Peksne 91. Un tāpēc lūdzu fanfāras. Tituls Miss Peksne 91 tiek piešķirts. Es atvainojos, vēl nav nosaukt daži labvēļi. Vai Rīgas cirkam ir kas sakāms? Ir? Dzīve ir tā kā cirkā, tad cirkam ir ļoti grūti. Cirkam ir jāpārspēj dzīve, ir jābūt dažādākam, jocīgākam. Un viens no tādiem pārsteigumiem ir arī mūsu piedalīšanās šeit, jo mēs esam pagodināti, ka mēs varam piedalīties. Otrs tāds jaunums ir, ka Rīgas cirks strādā vasarā un patreiz rita pašas pēdējās vasaras izrādes. Un mēs šo notikumu apvienojam un visas Miss Peksnes, visas 10, mēs uzaicinām rītā uz noslēgumu izrādi. Goda tituls Miss Peksne 91. Man vēl divi labvēļi. Glābiet! Pirma alti palīdzis. Glāb visus. Lūdzu. Paldies, Rum. Labvēles aerosols, kurš dāvā 10 aerosols katrai konkursa dalībniecei. Labvēlis darba spars ir dāvājis katliņu komplektu speciāli un vienīgi Inesei Andersonei. Un arī dzan Bauskas ceļojuma un ekskursiju birojam ir kas sakāms. Man ir tas gods šī biroja vārdā pasniegt ceļazīmes uz 5 dienām uz Lietuvu un Latvijas skaistākajām vietām. Tāpēc šos braucienus saņem visas Miss, kuras ir noteikusi redakcijas, skatītāji un žurnālisti. Tātad tituls Miss Peksne 91. Īpašnieci kronēs Sintija, kura ir Miss Rīga 88. Goda tituls Miss Peksne 91. Tiek piešķirts. Es vēlreiz pasakos vecākiem par līdzjūtību. Par līdzjūšanu. Man sirds daudzās, es dzirdu. Tiek piešķirts dalībniecei ar numuru 4 Inesei Andersonei. Lūdzu! Lūk viņa laimīgā.
mazā princesīte. Miss Peksne, 91. Es saprotu, prieks neaprakstāms, man arī. Tagad drīkstam sveikt, fotografēt, svilt, kliekt sajūsmas bļāvienus, nāktu skatuves, apskaut, skumstīt, respektīvi dariet visu, ko jūs gribat. Miss Peksne 91. Inese Andersone. Tā ir laimes zīme. Tā ir laimes zīme. Un lūk arī tronis, jo katram izs ir jāiesēdin tronī, kuram ļoti garšo ziedi, bet mēs viņus neatdosim. Tātad šis tronis, es nezinu, kā viņu sauc. Es domāju, ka ar skaļām ovācijām mēs pavadīsim uzvarētāji un visas pārējās dalībnieces, kuras šodien godām cīnījušās, kuras tagad dodās uz televīzijas studijas izēju, tronim slīd kājas, bet to var saprast. Viņa dodas uz televīzijas studijas izēju, kur viņa gaida automašīnu Volvo, kas viņa nogādās uz šī vakara goda mielas, kur man arī tur ļoti gribas būt.